kas tad varētu būt tā persona, kas kaut ko tādu var pasūtīt, ka cilvēki ir gatavi uz šādām acīmredzami nelikumīgām pretiesiskām darbībām. Bet tā vietā jūs man jautājat kaut ko pilnīgi citu. Pirmsākumi valsts ieņēmuma dienesta interesēja par publicista Lato Lapsas un viņa brāļa Endo Lapsas darījumiem ir meklējuma advokāta Romualda von Sovič iesniegumā. Lato Lapsa pirmajā tiesa instancē ir notiesāts par advokāta vajāšanu. Ņemot vairāk, ka kampaņā izgaismojās arī ar viņa brāli Endo saistītas firmas, von Sovič 2020. Gada vasarā lūdza pārbaudīt, vai abi Lapsas nomaksājuši visus nodokļus. Ģenerāla prokuratūra iesniegumu pārsūtīja ieņēmuma dienestam. Protams, te jāņem vērā, ka ļoti daudz personas raksta valsts ieņēmuma dienestā iesniegumus par iespējamiem likuma pārkāpumiem, tāpēc valsts ieņēmuma dienests, ņemot vērā viņu milzīgo resursu, arī attiecīgi veic šo iesniegumu pārbaudi, izmantojot savas datubāzes. Vīda pārbaudē secināja, ka vienam no uzņēmumiem izveidojies nodokļu parāds lielā apmērā. Šī un citas pazīmes lika uzsāk kriminālu procesu. 21. Gada vasarā izmeklēšanas tiesnesis saskaņoja kratīšanas. Tās notika ar brāļiem Lapsām, sabiedrisko attiecību speciālistu Jurģi Liepnieku un citām personām saistītās adresēs, kopskaitā vairāk nekā 30 vietās. Vienā no epizodēm izmeklēšana drīz nonāks tiesā. Aizdomas ir par to, ka uzņēmums Arsan, kas apsaimnieko biroju māju Krusta baznīcas ielā Rīgā, nesot samaksājis valsts budžetā nodokļos 107 tūkstošus eiro. Šajā gadījumā tika konstatēts, ka konkrētas fiziskās personas slēpa ar nodokli apliekamu objektu. Izmeklēšanā secināts, ka Arsan valdes loceklis Endo Labs esot uzturējis darījumu schēmu caur viņa faktiskajā kontrolē esošiem uzņēmumiem. Endo Lapsam šoziem uzrādīt apsūdzību par izvairīšanos no nodokļu nomaksas un firma amatpersonai Girta Meglītem un grāmatvedēji Laumai Blumbergai par nodarījumu atbalstīšanu. Neviens no minētajiem apsūdzībai nepiekrīt. Es neesmu nekāds uzņēmums likvidējis vai nemaksājis nodokļus, tas neatbilst patiesībai vienkārši. Un to, jebkurā tiesā lieta aizies līdz tiesai, tas tur skaidri atklāsies. Nu, diemžēl šobrīd šais statusā man nav tiesība aizstāvēties, jo pagaidām ir tikai prokuroru uzstādījums. Endo Lapsa vairās tieši atbildēt vai slēpti kontrolējis darījumos iesaistītos uzņēmumus. Apsūdzību bez prokurora atļaujas viņš rādīt negrib, bet pasniedz šo kā maznozīmīgu lietu, salīdzinot ar pieņēmumiem, kas bija pamatā plašām kratīšanām pirms pusotra gada. Pamata lietā nekas nesot izmeklēts, apgalvo Lapsa. Tur jau nevajag gledz ilgo laiku, lai kaut ko ieraudzītu. Viss apskatīs deklarācijas kontus un skaties, ir vai nav. Bet tur tak ir sarakstīta virkni visādi Latvijas lielāku uzņēmumu. Man grūti spriest par viņiem, kas tur varētu notikt. Man pat nav saprotams, kā viņi tur iesaistīti. Rīgas satiksme un vēl visādi. Man ir liela mīkla, kā tas varētu būt noticis. Mēs nezinājām, varbūt pastāstīt vairāk. Es nevaru pastāstīt vairāk, jo tas ir, es vienkārši redzēju to tiesas lēmumā par kratīšanām. Tur bija tāds saraksts ar uzņēmumiem, Latvijas lielākiem visādiem uzņēmumiem. Endo Labs atsaucas uz bijušās lietas izmeklētājas Initas Lūris neseno interviju avīzei Diena. Publikācijā ar nosaukumu Kas un kā pasūtīja Lato Labs un Jurģi Liepnieku, bijusī vida darbiniece apgalvo tiesa bez pierādījumiem, ka nodokļu un muitas policijas pārvaldes priekšnieka vietniece Kristīne Prusaka-Brinkmane devusi Lūrei specifiskas norādes, kā lieta jāizmeklē, par ko abām bijusi saruna paaugstinātos toņos. Tā ir saprotāta lieta, acīm redzot, lai kādu ietekmētu vai ierādītu savu vietu vai kaut kas tam līdzīgs. Grūti pateikt pagaidām. Tātad, kurš teica, ka šī lieta ir ierosināta nepamatoti? Sarunai ar de facto piekrita bijusī vidizmeklētāja Lūre, kas pērn vispirms tika atstādināta no darba vidi iekšējās drošības pārvaldes lietas sakarā, bet vēlāk viņu kopā ar citiem kolēģiem aizturēja un apcietināja korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja krimināla procesā par 100 tūkstošu eiro kukuļu pieprasīšanu no kokrūpnieka Andra Ramoliņa. Viņi izmeklēja brāļu Lapsu lietu pusotru gadu. Es gribēju to precizēt, es nekad neesmu teikusi, kad krimināla procesa tika uzsākts nepamatoti. Es krimināla procesu uzsāku, veicu šajā krimināla procesā pirmstiesa izmeklēšanu. Un tikai jautājums ir tāds, kāds bija mērķis. Jā, šeit jau no, kā es saku, no Kristīnas Prusakas-Brinkmanas jau nebija mērķis atrast noziedzīgu nodarījumu, jā, bet ierādīt vietu cilvēkiem. Un tad, kad jau es jūtu, kad šīs te izmeklēšana neiet tā, kā viņai vajadzētu just iet. Tad arī man tika doti norādījumi.
un atrast jebko uz šīm personām un viņu radiniekiem, lai ierādītu vietu. Tāds bija uzdevums. Stāstīt plašāk par izmeklēšanas darbībām un konstatēto Lūri atsakās, jo negrib atklāt neizpaužamas ziņas. Protams, es izmeklēju rūpīgi un es arī predarbojos tiešā vadītāja norādījumiem. Un šī predarbošanās kā izpaudās? Nu, to es nekomentēšu šobrīd. Nevaru komentēt, nevaru komentēt šobrīd. Un kāpēc nevaru komentēt? Pienāks laiks un tad jau mēs par to varēsim parunāt. Lūri uztur spēkā intervijā avīzē izteiktos vārdus, ka pirms kratīšanām pie brāļiem, Lapsām un citās adresēs viņa kopā ar vidu ģenerāla direktoru Ievu Jaunzemi brauca uz ģenerāla prokuratūru, kur informēja ģenerāla prokuroru Juri Stukānu par plānotajām aktīvajām darbībām. Lapsas tagad šo tikšanos piesauc kā norādi uz neatļautu iejaukšanos no malas izmeklēšanā. Vai šāda saruna notika, par ko jūs runājāt, vai bija kāda norādījuma no ģenerāla prokurora? Protams, ka tāda tikšanās notika, runa gāja par kriminālu procesu, bet sīkāk par to, kas tika apspriests vai kas tika pārnācis, jums vienkārši nevar komentēt. Te ir klāji meli, neesmu, kā teikt, braukusi ģenerāla prokuratūru, man vienīgā saruna ar Lūras kundzi bija tieši vienu jautājumu, kad es tiešām viņai uzdevu jautājumu, vai krimināla procesa ir ierosināts pamatoti, un viņa apgalvoja, ka jā. Visa mūsu saruna vienu reizi, pēc tam neesmu neinteresējusies, nesekojusi par konkrēto procesu. Arī lietas uzraugošais prokurors, ko Lūra piesauc kā klātesošu sarunā ar ģenerālu prokuroru, noliedz, ka būtu piedalījies izmeklēšanas apspriedē ar Jaunzemi. Stukāns pēc de facto nosūtītas fotogrāfijas Lūri neatpazina un neatcerējās, ka būtu ar viņu ticies. Lūras izteikumus tagad pārbauda Valsts drošības dienests. Gandrīz vienlaikus ar Lūras interviju dienā atlūgumu uzrakstīja viņas pieminētā augstāk stāvošā viddarbiniece Prusaka Brinkmane. Viņa pēc Lūras un citu viddarbinieku skaļās aizturēšanas korupcijas lietā pērn jau kādu laiku esot apsvērusi aiziešanu no darba. Nodevība, ko ir izdarījuši mūsu bijušie jau kolēģi, mums atstāja dziļu nospiedumu visā kolektīvā, un arī Kristīnai Prusakai Brinkmanai. Un viņa bija diezgan lielās pārdomās par visu savu turpmāko karjeru šeit, tā kā tam nebija sakara ar konkrēto interviju. Nu jau bijusī nodokļu un muitas policijas pārvaldes priekšnieka vietniece apliecina, ka 10. Februārī, aizejot atvaļinājumā, zināja, ka atpakaļ darbā neatgriezīsies. Viss, ko Lūra attiecībā pret mani tajā dienas intervijā sastāstīja, ir melošana. Pilnīgi visas procesuālās darbības krimināla procesā bija saskaņotas ar uzraugošo prokuroru, bija detalizēts izmeklēšanas plāns un tā tālāk. Lūras izteikumi par Prusaku Brinkmani ir vārds pret vārdu. Pierādījumus par ietekmēšanu Lūra nav publiskojusi. To es kā uzraugošais prokurors no procesa virzītāja šādu informāciju nebija saņēmis, ka viņa jebkādā veidā tiktu ietekmēta. Nu, turklāt arī te jāņem vērā, kas vispār ir krimināla procesa mērķis, tātad mēs saņemam ziņas par iespējamo noziedzīgo nodarījumu, un mēs šīs ziņas izvērtējam un pārbaudam, jo tas arī tika darīts attiecīgi. Tika pārbaudīt šī informācija un konstatēts, un pašreiz lietā atrodas jau krimināla vajāšana. Daļa lietas par citiem brāļu Lapsu darījumiem aizvien atrodas izmeklēšanā vidi. Pretrunīga ir informācija par to, kā tapa dienas intervija. De facto zināms, ka pirms publikācijas apkārt klejoja teju identisks intervijas variants, kur kā autors bija norādīts nevis avīzes žurnālists Gunters Gūte, bet Lato Lapsa. Gan Lapsa, gan Lūri noliedz, ka Lapsa pats būtu intervējis sava krimināla procesa agrāko izmeklētāju. Šajā mazajā fragmentiņā ir niedzīgi salikti komati. Šeit ir preddambiskas latviešu valodas konstrukcijas. Es nemūžam šādu idiotismu nevienam nepiedāvātu un vēl mazāk neliktu tur savu vārdu. Jūs primitīvi, ar jums primitīvi manipulē. Varbūt tas esmu es, kas ar jums manipulē. Varbūt kāds cits. Es jums varu atbildēt tā, ka pati publiski es izteikties nevēlējos, bet mani uzrunāja žurnālists un šai intervijai piekritu. Gūtars Gūte jūs uzrunāja? Žurnālists. Jā, to jūs nesaka, kur žurnālists. Nu, es jau jums teicu, ka par to, kā par tiem šiem intervijas atstākļiem, tad korekti būtu, ja jūs jautātu savam kolēģiem.
Gūta de facto apliecināja, ka viņš intervējis Lūri. Savukārt dienas galvenais redaktors Gatis Madžiņš atzina, ka zina, kurš piedāvā interviju, kā tā tika organizēta. Viņš uzskata par neiespējamu komentēt spekulācijas un aicina vērtēt būtību, nevis diskreditēt sarunu pēc formas un satura.